Liepājā bāzētie Latvijas jūras spēki jau palīdz Odesā dislocētajiem Ukrainas jūras spēkiem, piemēram, apmācot viņu virsniekus. Taču tagad nolēma šo palīdzību paplašināt, iesaistot vietējos uzņēmējus. Bruņiem spēkiem ir savu resursu un savas iespējas, un savukārt tas kaut kur ierobežojās, ka mums nav šie kāda brīvē līdzekļa vai kas cits, bet kopīgiem spēkiem jau ļoti daudz lietas ir bijušas izdarītas un gribam to darīt vēl vairāk. Lai gan klātienē pārunāt potenciālo atbalstu bija uzaicināti vairāk nekā 50 uzņēmēji, šodien ieradās tikai 4. Jūras spēku pārstāvji atzina, ka tāpēc nejūtas vīlušies, jo saziņa ar uzņēmumiem turpinās. Un esot zināms, ka lielu daļu jau aktīvi ziedo gan Ukrainas iedzīvotāji, gan militāro vienību vajadzībām. Tā piemēram, Ukrainā jau nonākuši Liepājā ražot elektroskrējriteņu un aizsargbruņas. Sniegt interviju kameras priekšā atnākušie uzņēmēji gan atteicās, jo daļa vēlas palikt anonīmi, citi vēl tikai apsver ziedošanas iespējas. Braucot pie uzņēmējiem, tā ir tiesa, parādot, ka tā prece vai tā lieta, ko viņi nopirkšie uzņēmēji, ka tā netiks nozakta, ka viņi būs konkrētā vienībā, konkrētā vietā, kurā es pats esmu entās reizes bijis, tad viņiem ir tāds iedrošinājums. Palīdzību Ukrainas jūras spēkiem Latvijas jūras spēki nolēmuši organizēt ar fonda uzņēmēja mieram starpniecību. Kopš pagājušā gada februāra fonds Ukrainai gan naudā, gan mantiskā izpratnē ziedojas 7,8 miljonus eiro. Fondā iesaistījušies vairāk nekā 300 Latvijas uzņēmēju. Tas, ka mēs palīdzam Ukrainai, arī turpmāk mums pašiem palīdzēs ļoti lielā mērā mobilizēties un sniegt palīdzību un atstarādāt šīs ķēdes arī šeit, lai risinātu tās problēmas, kas varbūt ir šeit vai kaut kāds cits jautājums. Ja? Tad valsts iestādes pa vidu fonds un uzņēmēji ar savu finansējumu. Šādā veidā, ar šādu modeli, mēs varam atrisināt ļoti daudz problēmas un izaicinājumus. Zināms, ka Ukrainas jūras spēkiem nepieciešama droni, specifiska datortehnika, strāvas ģeneratori un daudzas citas lietas. Latvijas jūras spēka vēlas palīdzēt arī Ukrainas jūrnieku ģimenēm un šeit atbalstu piekritusi sniegt Liepājas pašvaldība. Mēs varētu vasarā uzņemt Odesas jūras spēku bērnu nometni Liepājā. Patreiz mēs kopīgi strādājam pie sagatavošanas programmas, kur šos bērnus izmitināt, kā viņus iepriecināt. Arī darbs pie potenciālo ziedotāju uzrunāšanas Liepājas uzņēmēja vidū turpināšoties, un ja kāds vēlas sniegt atbalstu Ukrainas jūras spēkiem, var sazināties ar fondu uzņēmēja mieram. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.